Ja kādā agrā brīvdienas rītā gadījāties Spilves lidlauku tūmā, droši vien pamanījāt neparasti lielu Subaru markas automašīnu koncentrāciju. Jaunas un netik jaunas Imprezas, Legacy, Foresteri un arī pa kādam Outbackam, XV un pat Tribekai stājās garā rindā kā aviolaineri uz pacelšanos. 9. septembrī šeit pulcējās Latvijas Subaru entuziasti, lai iespaidīgā veidā iemūžinātu pašu Subaru zīmolu, kuru, kā zināms, veido sietiņa zvaigznājā saskatāmās 6 zvaigznes. Par spīti agrē rīta stundai dažiem entuziastiem līdz bija devušās arī pašas mazākās zvaigznītes. Kā mazo sauc? Kā tev sauc? Kaules proģe. Un kur mēs braucam? Kur tu brauc? Subaru skaitīšanu! Jā! Ideja par Subaru tautas skaitīšanu pieder Subaru Power kluba vadītājam Raimondam Bērziņam. Pagājušajā gadā pat bez īpašas pierunāšanas saskaitījās 109 Subaru automobīļi. Tāpēc šogad organizatori kopā ar Subaru dīleri Adrem Auto bija pilni apņēmības uzlabot statistiku. Populārākais Subaru modelis pasākumā, protams, bija Subaru Impreza. Pavisam 88 automašīnas. Vairums no tām bija kulta auto statusu iemantojušās turbo Imprezas. GT, VRX un arī STI modifikācija pasaules slavu iemantoja Subaru VRC rally komandas laikos. Bet pati Impreza 1996. un 97. Gadā kļuva par pirktāko Subaru automašīnu Latvijā. Imprezas ziedulaikus rallijā lieliski atminis arī 13-kārtējais Latvijas čempions Ivars Caune. Es domāju, ka tieši arī tā pirmā Impreza turbo, kas nāca no 97. Gada līdz 2001. Man liekas, tā arī tā mašīnīte, kas izveidoja to tiešām to Subaru kultu kā tādu. Ar vēsturiski pirmās Subaru dīleru atbalstu Ivaram Caunem un Andrim Šimkum izdevās paspīdēt pat pasaules rallī trasēs. Augstākais sasniegums – otrā vieta Anglijas rallī autrumposmā tūlītais leģendārā Colina McRae. Tur bija arī dabīgi laika apstākļi, sakritība, riepas un tas, bet fakts kā tāds, tas bija baigais pārsteigums ar klātsakot. Kopš tā laika daudz kas mainījies, taču vecais lozungs Subaru izbrauks darbojas vēl šodien. Mums pirmkārt ir laika apstākļi tādi, ir ziema, vairs jau tā lielā garā un slidenā ziema ir mazāk. Ir arī, es domāju, ka ļoti labi un interesanti grunts ceļi. Un es domāju, ka tas arī ir varbūt tāds mūsu vispirmsācēja pirksts, ka tās mašīnas šeit ir un es domāju, ka viņas būs. Vērojot jauniešu aizrautību ar daudzviet pasaulē vāji pazīstamo marku, gribas ticēt Ivaram. Subaru ir un būs. Ieva Krūmiņa savu nākamo marku izvēlējās vēl pirms tika pie autostūras. Tas bija, kad es vēl biju pusaudze. Draudzenes brālim bija Subārs. Es iesēdos, viņš iedarbināja un izvizināja. Un viss, un kopš tā laika Subārs. Ja viņam bija tāds tā kā Solberga edition replika. Tas diezgan izteikts. Pirms tam bija evolūcijas, bet tā bija tā reize, kad vienkārši one love Subaru. Māris Subaru atklājas tur, kur tā ir visjaudīgākā, proti jau pieminētajā rallijā. Man tā ir tāda 15 gadu veca slimība. Bija iespēja pabraukāt uz Latvijas rallijiem, kas nemazums pat grandes ceļiem. Sapažinos ar pāris jaukiem cilvēkiem, kā Jānis Vorobjovs un citi rallisti, un sāku braukāt, tusēt kopā, fotografēt un pamazām saprat, kas tas ir, kā pirmo reizi man kāds izvizināja ar turbo mašīnu slimību uz visu mūžu laikam. Tomēr būtu pārsteidzīgi secināt, ka Subaru patīk tikai rallī faniem. Turbo Imprezas pievilcība iet pāri pieņemtajām robežām. Jaudīga, man vairs nepastāv šķiet citas markas. Es iemīlējos, man tas ir pirmais Subāriņš, es braukāju kaut kādu gadu ar viņu laikam. Un jā, es viņu iemīlējies un man vairs nav citu marku. Mīlestību Subaru nepazīst nec dzimumu, nec vecuma robežas, par ko liecina Zigurda krasta nokļūšana Fuji Heavy Industries ražojuma fana pulkā. Viss sācies ar to, ka Kuks vēlējies vienkārši iegādāties jaunu auto. Viņš saka, kāpēc tu gribi Volkswagen un paskaties Subaru, ja? Es saku, Subaru varbūt nav pieejams vai kaut kā. Ne, viņš saka, pabraukāsim un tā. Un tad pēc tā brauciena es vispār tā kā negribēju kāpt vairāk ārā no tā autiņa, ja?
Krastakungam nu jau ir otrais Subaru. Viņš slavē automašīnas stabilitāti uz ceļa, bet kas tajā patīk citiem? Pirmais tas ir laikam skaņa, tad ir pati mašīnas dinamika, vizuālais, tas kā viņa ir būvēta. Un tad ir vienkārši tas, ko tu nevar aprakstīt. Ir tā sajūta, ka tā mašīna, tā marka, tas vienkārši ir un tas paliks. Kamēr ir vasara, mēs esam diezgan mierīgi, tā pieticīgi braucam satiksmē, bet kā uzsniegt, tā mums ir smaita līdz ausīm, mēs paliekam tā kā bemberisti tādi mazliet trakāki, mazliet sānslīdes. Tas ir tikai tās piederās daļa no Subaru dzīves, lai mašīna ir nošiest ar sniegu, lai sniegs put pa gaisu, un mēs izmantojam beidzot to, ko Japāņu inženieri ir plānojuši darīt ar viņām. Tad ziemā ir tā īstā sezona, kad to izmantot. Pirms Subaru sezonas iestāšanās vēl bija jāpaveic kāds mazs darbiņš. Atbilstoši kārtas numuram, Subaru entuziasti pa vienam vien izkārtoja savas automašīnas tā, lai lidlaukā izveidotu milzīgu un raibu Subaru uzrakstu. Latvijā nav tik daudz tie Subāri, kā ir pārējās, man rakstur BMW vai Audi vai Volkswagen. Un tas arī ir, man liekas, tas knifs. Kāpēc mēs esam tik vienoti un kāpēc mēs esam tā, kad reka Subārs aizbrauc, reka tur tam otra smuka krāsa un katrs Subārs tiek novērtēts kaut kā. Tāpēc, ka, nu jā, man liekas, divus vienādus ir ļoti grūti atrast Latvijā. Subaru Power piepalīdzot Adrem Auto izdevās sapulcināt 162 automobīļus, ar kuriem pietika nevien burtiem, bet arī logotipa ietvaram, kurā Subaru zvaigznes atveidoja paši braucēji. Tā kā, es domāju, tas arī ir tas, ar ko mēs ļoti ašķinamies, ka mēs neesam tik daudz. Mēs esam tāda viena maza, bet Latvijai liela ģimene, Subaru ģimene. Ģimenes sajūta nekad neatstāja. Un es domāju, tas ir forša kopība, ka tu var braukt un samāties mašīna Rīgā, Liepājā, Ventspilī, vienalga, kurā vietā tu brauc un atpazīst savējos. Un visiem smaist līdz ausīm, kad ieraukā turbo imprēzi pretī. Un, ja šī turbo impreza netuvu nav jauna, vēl labāk. Sapnis ir nevis tik pie jauna, bet šito pārbūvēt jaudīgāku un, nezinu, aplīmēt, uztaisīt no viņa kaut kādu monstriņu skaistu, smuku un nešķirties no viņa nekad.